Līdz šim Latvijā rīkoti trīs operas libretu konkursi, un šādā veidā, piemēram, pirms vairāk nekā 100 gadiem radās pašas pirmās latviešu operas Baņuta un Uguns un nakts. Otrais konkurss gan aprāvās okupācijas dēļ, un ar trešo jaunāko mūsu Baltijā namā cer radīt vismaz trīs dažādas žanra operas, kas pirmizrādi varētu piedzīvot jau pēc 3-4 gadiem. Līdz konkursa pēdējai dienai 31. martam opernams saņēmis 16 darbus. Pat labā nav izpaužami autoru vārdi un nav arī zināms, kurā no kategorijām pilna apjoma opera, kamera opera vai bērnu opera būs šot vissīvākā konkurence. Es vēl tik sakot, es gaidīju bišķi vairāk. Es zinu dažus autorus, kuri teica, nu tā kā kaut kā, nu tur nepieteicās vai neuzrakstījās vai... Vai kaut ko nokavēja vai tā, bet tādiem nopietniem autoriem. Bet, tā kā, nu, jā, bet 16 darbi ir jā. Lai izrunātu vērtēšanas kritērijas, rīt pirmo reizi satiksies 8 cilvēku lielā konkursa žūrija, kuras vidū ir gan Zigmars Liepiņš, gan, piemēram, tulkotājs Silvija Brice, komponists Juris Vaivots un dzejniece Māra Zālīte. Vērtējot žūrijai būs jaņem vērā arī valodas kvalitāte un darba metrāža. Mēs izdalīsim visām žūrijas locekļiem šo uzteicu, katram būs pa vienai šādai čupai, tā ir vasarā jāizlasa, jāizvērtē. Un rudenī, septembrī mēs sanāksim kopā, saliksim, saskaitīsim punktus un vērtības, izrunāsim, kas ir kas un iesim uz priekšu. Dzejniece Māra Zālīte radījusi vairākus librets arī operai. Viens no tiem Putnu opera, kas 20 gadu laikā kļūst par vienu no populārākajiem nacionālās operas iestudējumiem un ir nospēlēts ap 100 reižu. Tur nepietiek tikai ar labu dzeju, kas arī ir vajadzīgi, ja? Bet tur ir daudz, kas arhitektūra ir atšķirībā no, varbūt, no dzejas, kur tu var ļauties kaut kādai apziņas plūsmai vai arī no prozas. Šeit ir jābūt stingrai arhitektūrai, jo vieta ir korim, vieta ir duetam, vieta ir kvartetam, vieta ir solistam. Tu nevar trīs solo pēc kārtas laist. Un nevar arī kori pusstundu. Tur ir arī tāda matemātika bišķi. Kad žūrī būs vienojusies par labākajiem darbiem, tikšot uzrunāti komponisti, kas libretus ietērps skaņās. Tomēr operas vadītājs pieļauj arī situāciju, ka libretu konkurs ar 24 000 eiro lielo balvu fondu var tomēr palikt arī bez uzvarētājiem. Zāne Brikmane, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.